Agolē. Mēs esam ļoti, ļoti priecīgas par to, ka mums ir iespēja šodien piedalīties Vaboli aizgavēņa pasākumā. Jā, mēs esam braukuši tālu, tālu, un mēs gribam palielīties, ka mūs šai braucienā ir atbalstījusi Lūkstes novada pašvaldība, un mūs uz šejieni ir atvizinājis šoferītis Pēteris. Aplauz! Šo dienu devē par aizgavēni arī Ilūkstes novada Ilūkstes apriņķa Ilzu ciemā kādreiz. Bet jūs jau ziniet, ka aizgavēnim arī ir vēl dažādi citi nosaukumi. To sauc gan par pīrāgu dienu, gan par buduļu dienu. Un tagad mēs iesāksim arī vienu dziesmu par meteņiem dziedāt. Nāc domis meteni nosaukumi. Un mūsu pusē Kaldabruņā un Pilskalnes pagastā meteņus ir dēvējuši arī par pastalāji. Tāpēc arī tālāk ir pierakstīta dziesma ar vārdiem, kur meteņi tiek dēvēti par pastalājiem. Un šī dziesma ir pierakstīta mūsu pusē Kaldabruņā un Pilskalnē. Bebrene ir pa vidu Kaldabruņā un Pilskalnē. Visu gadu naudu krāju pastalā,